Saimā nonācis nākamā gada valsts budžeta projekts, un šodien ārkārtas sēdē deputāti lems par budžeta projekta un to pavadošo likuma projektu nodošanu izskatīšanai komisijās. Atgādināsim, 2025. Gadā valsts budžeta ieņēmumi plānoti 15,1 miljārda eiro, bet izdevumi 17,1 miljārda eiro apmērā. Un šajā rītā uz interviju esam aicinājuši Saimas priekšsēdētāju Daigu Mieriņu. Labrīt! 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 Zinām, ka nākamā gada valsts budžeta prioritāte ir iekšējā un ārējā drošība. Kā jūs raksturojat nākamā gada budžeta projektu, tā mērķi un patiesībā, ko ar to izdosies sasniegt? Jā, budžets ir izstrādāts laicīgi, bet process ir bijis ilgstošs un ilgs, un mēs redzējām, kā arī nodokļu darba grupa strādāja ilgi, un priekšlikumi ir tapuši sarežģītās diskusijās un tomēr vienlaicīgi ļoti vēlu. Līdz ar to, varbūt tas, kas izpalika šajā budžeta procesā, ir pietiekama kvalitatīva diskusija par nodokļa reformu kā tādu. Budžets ir iesniegts šobrīd Saimā, un šodien ārkārt sēdē mēs viņu nodosim komisijām. Kā jau minēju, drošība ir prioritāte, kas bija vienīga, ko valdība bija noteikusi, un ir ļoti svarīgi, ka šajā budžetā ir risināta drošība ne tikai ārējā drošība, bet arī iekšējā drošība. Tātad ir rasts risinājums iekšlietu darbinieku atalgojuma pieaugumam, tāpat arī robežsardzes pieaugumam. Vienlaicīgi jāatzīmē, ka šajā budžetā tomēr ir nepietiekams finansējums veselības nozarei. Un, protams, arī izglītības reforma šobrīd ir bez tāda skaidra redzējuma par nākotni. Visas koalīcijas partijas ir skaidri pateikuši, to starp ZZS viena no prioritātēm ir izglītība, un mēs redzam, ka mēs esam gatavi atbalstīt, bet finansējums reformai šobrīd īsti iezīmēts nav. Mēs esam vienojušies, ka meklēs tālāk risinājumu izglītības reformas finansēšanai. Tādas galvenās, protams, Kurš un kā meklē šo finansējumu izglītībai tieši reformai? Izglītības ministrijai jāpārskata. Ir apsveicami arī tas, ka tomēr valdība ir noteikusi jau budžeta veidošanas procesā, ka jāpārskata ir visi izdevumi un arī noteica šo samazinājumu administratīviem izdevumiem, bet vienlaicīgi mēs redzam, ka programmu finansējums nav pietiekami pārskatīts, un to mēs redzam kaut vai no pēdējiem paziņojumiem vai pēdējiem atklātiem izdevumiem, kas jau mums te parādās publiskajā telpā. Un tas ir viens no iemesliem, kas varbūt arī sabiedrībā rada tādu zinām neizpratni, ja mēs esam gatavi savilkt jostas visi un meklēt finansējumu visās programmās un visur, un arī taupīt gan uz atalgojumu, gan uz citiem administratīviem izdevumiem. Tad arī es no savas puses jau esmu to publiski paudus, ka es rosināšu arī šajos budžeta un finanšu vadības likumā izmaiņas par ciklisku nulles budžetu, kad ir jāpārskata arī programmas, lai tās programmas, kas varbūt 2-3 gadu atpakaļ ir iesāktas, bet šobrīd mainoties apstākļiem, ir cita situācija un arī cits finansiāls iespējas, lai šīs programmas varētu objektīvi izvērtēt un arī nepieciešamības gadījumu atlikt to īstenošanu. Tas varētu būt, arī tas programmas skolai liktenis, jo ir paredzēts, ka tas stāsies spēkā no 1. septembra. Pirmkārt, jautājums, vai tas tik tiešām ir reāli. Otrkārt, tas, ko jūs pat arī minējāt, finanšu ministrs iepriekš ir teicis, ka ja spēr šo soli, ja to pieņem, tad atpakaļ ceļu vairs nav. Tad... Tieši tā. Un tas nedrīkst būt maldīgs signāls skolotājiem, pedagogiem un patiesībā visiem izglītības iestāžu vadītājiem pašvaldībām. Tostarp, tātad, ja mēs vēlamies ieviest šo jauno modeli, un mēs zinām, ka, lai viņu ieviestu kaut vai no septembra, tie ir vismaz vairāk kā 30 miljonu eiro, jā, 35 miljonu eiro, tad mums ir jāmeklē arī vidēja termiņa budžetā. Un vidēja termiņa budžetā jau 26. Gadam tie būtu turpat vairāk par 100 miljoniem. Tātad mēs nevaram ieviest tikai nākamgad, nepasakot, kas notiks tālāk, jo visi gaida. Vēl jo vairāk, kā ir plānots uzlikt nosacījumu, ka ja pašvaldības to nedarīs, teiksim, neies uz šo jauno modelu un nepārkārto savu skolu tīklu, tad viņām pašām būs jāmaksā par šo skolu tīklu uzturēšanu, kas arī faktiski tad uzliek pašvaldībām papildus
papildus izdevums. Tā kā jautājumi ir vēl gana daudz, jo ceram, ka izglītības ministrija un finanšu ministrija mēģinās rast risinājumu. Jā, finanšu ministrs otrdien intervijā mūsu raidījumam ironiski komentēja manevri iespējas budžetā sakot, ka tās ir 17,1 miljardu eiro apmērā. Nu, tas, protams, ir izdevumu summa, bet jūsprāt, būs kādas izmaiņas vispār tādas pamanāmas kādās pozīcijās, vai tās tiešām būs tikai kosmētiskas? Mēs redzam, kā es jau minēju, ir jomas, kurām finansējums ir nepietiekams, tostarp arī vairākas jomas, kuras gadu no gada prasa finansējumu un vienmēr kaut kādā mērā ir pietrūcis. Piemēram, kas vēl bez izglītības un veselības? Nu, es jau minēju, veselības jomā ir gana daudz arī aktivitāšu, kas ir ļoti svarīgas, nu, piemēram, hospisa pakalpojumu bērniem, jā. Ja? Mm-hmm. 400 tūkstoši uz visu Latviju. Mums ir brīnišķīga slimnīca, kur varētu to visu organizēt un darīt. Ja? Un vēl daudzas labas lietas, kuras, protams, ir jāmeklē risinājums. Tas pats atbalsts reģionāliem mēdījiem, kuri jāmeklē arī savās iekšējās rezervēs, kas ir arī ļoti svarīgi. Nu, tā mēs varētu iet, protams, un katrs atrastu gan to pašu jauno modeli, ieviešot arī ir papildus finansējums vajadzīgs radošām personībām, tām pašām dziesmu un deju svētku kolektīvu vadītājiem. Nu, es varētu daudz te minēt, es nedomāju, ka tas ir varbūt šobrīd. Varbūt tādēļ ir atkal pavīdējis tā ideja par iespēju atjaunot deputātu kods, kas tad ir nauda, ko, teiksim, deputāti saviem izvēltiem projektiem varētu. Premjera, finanšu ministrs to noraida, bet... Nē, nu, deputātu kvotas mēs esam vienojušies, ka tādas nebūs. Tāpēc, ka deputātu kvotas, protams, lai kā arī kāds gribētu, skaidrs, ka deputāti grib parādīt, ka viņiem arī viņu prioritātes tiek īstenotas. Bet to visu var darīt sarunu veidā, darot, strādājot pie budžeta visu gadu. Bet tas nebūs 25. Gadā un pēc tam? Bet es domāju, ka ļoti daudz deputātu, tostarp arī es, esmu vairākas labas lietas, jau šajā budžetā ir ieliktas. Tas pats atbalsts pašvaldībām, tas pats atbalsts, piemēram, meliorācijas sistēmu sakārtošanai, plūdu mazināšanai, ir šobrīd vismaz projektā ielikts, ka pašvaldības varēs šāda mērķim aizņemties finansējumu. Tātad ir lietas, kuras arī normatīvā regulējuma līmenī ir vienkārši jāsakārto. Protams, ir arī mazākas lietas, kuras var pārkārtot un arī veicināt, nu, piemēram, tas pats šobrīd skolās par higiēnas pakešu lietu. Arī mēs esam piedalījušies un palīdzējuši šo ideju tālāk virzīt. Un tas, ko es gribu minēt un teikt, ka tas darbs jau ir kopējs. Tas darbs ir kopējs. Un kopā jāskatās. Nevis jālielās, kurš pirmais to ideju tagad publiski pauž, bet ir jārada sajūta, ka visi kopā un valdība kopā spēj vienoties par šīm prioritātēm, kas cilvēkiem ir svarīgi. Jo, kā es jau minēju, katrs cilvēks gribēs atrast sev interesējušos jautājumus, kas man mainīsies nākamajā gadā, ko es no tā iegūšu, ko tas budžets nozīmē tieši man. Un par cilvēkiem runājot, mēs jau redzam, ka ir lūk panākt šis kompromiss par 1000 eiro neapliekumu minimumu pensionāriem. Tāpat arī iedzīvotājiem paliks vairāk. Es neatkārtošu to visu finanšu ministrs un arī... Pensijās atvērts likums šobrīd. Jā. Priekšlikumi nāks un kāds noteikti atbalsts tam būs? Vērtēsim. Vērtēsim, kādi būs priekšlikumi, kā arī deputāti redz, ko vēl varētu uzlabot. Un skatīsimies, vienmēr ir tā, ka budžetā tomēr kaut kādas priekšlikumas atbalsts, tā nekad nav bijis, ka galīgi neviena priekšlikuma nav atbalstīts arī. Indeksācija, pensiju, pārēķins strādājošiem, stāža, piemaksas, bērnu audzināšana, tā, bet jūs, teiksim, pat kādu no tiem priekšlikumiem būtu gatavi atbalstīt, nu tas arī tātad būtu koalīcijas balss, jo tās tomēr diezgan bieži nāk idejas no opozīcijas puses. Nu, ir jāvērtē, ir jāskatās, kāds tieši priekšlikums un kāda tam ietekme arī būs uz budžetu, jo mēs redzam, ka jau šobrīd valdības pieņemtie lēmumi attiecībā uz nodokļu izmaiņām bija gan lielu fiskālo ietekmi, piemēram, tam pašām pašvaldībām bija jāatrod, lai kompensētu ieņēmumu kritumu 140 miljonu.
un ZZS prioritāte bija vienīgā pašvaldības, kuras mēs nodefinējām kā vienu no vienīgo prioritāti. Un man ir tiešām liels prieks, ka ir patiesībā pašvaldībām šī situācija ir sakārtot, viņiem ieņēmumi nekritīsies un arī šie 149 miljoni ir atrasti. Un, jo mēs redzam, kāda bija situācija pagājušā gadā pašvaldībām. Un raukājot par reģioniem, mēs redzam, ka pašvaldību funkcijas īstenošana bija apdraudēta. Vai viņa bija arī nekvalitatīva? Bet jautājums ir, vai koalīcijas partijas ir vienojušās tiešām turēties pie sava vai atbalstīt kādu arī no opozīcijas priekšlikumiem? Nu, šobrīd mēs vērtēsim, kādi būs tie opozīcijas priekšlikumi. Principā budžets ir izstrādāts un skaidrs, ka liels, kā jau Ašradena kungs minēja, liels manevra iespējas tur, protams, nav. Ja nu vienīgi ir kādas programmas vai kādi izdevumi, kurus vēl var redzēt budžetā un vērtējot budžetu, vērtēt un tas, ko es jau minēju, atzīt, ka, teiksim, nākamā gadā tas varbūt nebūtu tā galvenā prioritāte. Tad vienīgi pārskatot prioritātes. Nu šeit gan jāatzīmē, ka tiešām šie pensiju jautājumi iedzīvotājiem ļoti lielai daļai ir ārkārtīgi būtiski. Neapšaubām. Bet vēl par budžetu, par deficītu runājot, bīstami tuvs 3% robežai, ko ir noteikusi Eiropas komisija 2,99, kā mums finanšu ministrs norādīja, vai tas nav pārāk liels risks neskaidras ekonomiskās situācijas laikā, jūsprāt? Nu, tā ir tāda balansēšana, protams, kā saka, uz naža asmens, tāpēc, ka tiešām budžeta deficīts ir pietuvojies kritiskai robežai, bet, nu, kā jau arī tika minēts, tas ir labākais rezultāts, ko varēja no šī budžeta izveidot un arī, lai varētu vismaz daudz maz sabalansēt visus šos ieņēmumus, budžets tika sabalansēts ar šādu deficītu. Budžetu naktīs neskatīs, tāds ir jūsu solījums atkal, tas ir kā akmenī iekalts? Jā, mēs esam arī jau vienojušies, es arī esmu stāstījusi savu to redzējumu, arī mēs esam pārunājuši, ka tiešām naktī nav tas produktīvais darbs, lai arī ko un kā citās Eiropas valstīs dara un ir tiešām prakse, kur budžets skata no līdz. Mēs redzam, ka tie lēmumi, kas naktī tiek skatīti, nu, viņi nevar būt kvalitatīvi izdiskutēti, viņiem jābūt ir saprotamiem. Bez tam arī cilvēkiem ir jādod iespējas sekot līdzi budžeta procesam, kas, manuprāt, arī ir ļoti svarīgi no demokrātijas viedokļa. Budžetu mēs sāksim skatīt 9:00 no rīta un līdz 9:00 vakarā, kas ir optimāli, cilvēki varēs atgriezties mājās, atpūsties un no rīta 9:00 sākt ar svaigu un skaidru galvu turpināt skatīt. Gribu vēl minēt, ka budžetu mēs sāksim skatīt pirmajā lasījumā 30. oktobrī, kas ir trešdiena, un arī sāksim skatīt viņu no rīta tā iemesla dēļ, lai dienas garumā varētu pienācīgi izdiskutēt par budžetu kopumā, kas ir pirmais lasījums, un savukārt budžetu otro lasījumu mēs turpināsim skatīt 4. decembrī, kas arī ir trešdiena un arī sāksim 9:00 no rīta. Bet, sakaidāms, ir asas noteikti diskusijas. Jā, bet, ja teiksim, opozīcijas deputāti vēlēsies daudz un plaši diskutēt, vai tiks samazināts arī debašu ilgums? Debašu ilgumu, par to mēs esam diskutējuši, iespējams, ka arī tāpat kā pagājušajā gadā nedaudz debašu ilgums varētu tikt samazināts par to, lai mēs deputāti saimas sēdes sākumā, bet nu, tāda ir tā demokrātiskā parlamenta uzbūve, kad arī opozīcijas deputāti drīkst un vajag viņiem runāt un norādīt uz tām kļūdām un varbūt tām nepilnībām, jo mēs redzam kaut vai no pagājušā gada, kā tieši ļoti skarbā vēršanās arī pret iekšējo drošību, kur nebija pietiekams finansējums šogad, uz nākamo gadu, tam ir rasts risinājums. Tā kā arī viņi dara savu darbu labi. Nu, tik tālu par budžetu, par kuru mēs noteikti runāsim vēl daudz un dikti, bet mēs ar jums tiekamies šodien dienā, kad sākas Rīgas konference, tur fokusā drošība arī Ukrainas uzvara karā. Savukārt 24. oktobrī Rīgā norisināsies starptautiskā Krimas platformas trešais parlamentārais samits. Kāda tematika priekšplānā šajā pasākumā būs? Jā, Latvijā tiek rīkots Krimas parlamentārais samits, uz kuru pulcēs vairāk kā 40 delegācijas, ļoti
spīkeru līmenī, un no, gan no Eiropas, gan no arī no pārējās valstīm. Un tas ir ļoti nozīmīgi, tāpēc, ka mums, ja mums Baltijas valstīm, Ziemeļu valstīm ir pašsaprotami, ka Ukraina ir jāatbalsta, tad mums tas ir jāatgādina arī citām valstīm, ka tas ir ļoti svarīgi, ka Eiropa, ka Eiropai tas ir arī drošības jautājums un priekšplānā būs jau Ukrainā pastrādātie kara noziegumi, to starp Krimā, pastrādātie kara noziegumi, genocīds pret Krimas tatāriem, pret civiliedzīvotājiem. Tie ir baisi stāsti, kurus mēs vēlreiz un vēlreiz atgādināsim, bet visam pāri, protams, ir šī atbildības nasta, kura ir jāuzliek un par ko ir jārunā, jo līdz galam tas nav vēl atrisināts, kaut vai mūsu Levitkunga ierosinātais tribunāla jautājums vēl līdz galam nav atrisināts. Mums ir jārunā, ka Krievijas pastrādātie noziegumi šoreiz netiks atstāti novārtā un ka katrs, kas to ir izdarījis, arī saņems atbilstošu sodu. Jā, šie baisie stāsti, diemžēl, ir mūsu ikdiena, protams, šobrīd sekojam līdz tam un, protams, arī sekosim līdz kā Saimā. Sokas ar budžeta izskatīšanu. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies.